1. septembrī Daugavpilī aizvadīts Eiropas junioru komandu čempionāts spīdvejā. Tajā piedalījās komandas no Latvijas, Dānijas, Polijas un Zviedrijas. Latvijas komandas sastāvā šoreiz startēja Oļegs Mihailovs, Artjoms Trofīmovs, Dāvis Skurmis, Ernests Matišonoks un Elvis Augustsevičs. Jau pirmajos braucienos līderību sacensībās pārņēma Dānijas komanda un ar katru nākamo startu viesi aizvien palielināja savu pārsvaru. Poļu sāncenšu komandas centieni gan uz brīdi izlīdzināja punktu skaitu 13. Iebraucienā līdz 27 pret 27, taču katrs no nākamajiem iebraucieniem Dāņiem atnesa pa 2 līdz 3 punktiem. Līdz pat sacensību vidum Latvijas komandai bija visas iespējas pretendēt uz čempionāta sudraba godalgām. Pēc 10. Iebrauciena mūsu valsts komanda no Polijas pretiniekiem šķīra 1-3 punkti. Taču trešā neveiksmīgā braucienu sērija lika Latvijas komandai izstāties no cīņas par otro vietu sacensībās. Neveiksmīgāk šis čempionāts bijis vien Zviedrijai. Pirmo vietu Eiropas junioru komandu čempionātā spīdvejā ar 45 punktiem ieņēmusi Dānija, kam seko Polija ar 38 un Latvija ar 21 punktu, atstājot Zviedrus 4. Vietā 1 ar 14 punktiem. Bez šaubām bija grūti, Polijai bija laba izlase šodien, un kādu laiku mums gāja līdzīgi, un pat tas, ka pa vidu sacensībām vienu mūsu braucēju diskvalificēja, es šeit stāvu ar zeltu kaklā, un tas ir tas, pēc kā mēs atbraucām. Labāko rezultātu Latvijas komandā šajā sacensībās uzrādīja Oļegs Mihailovs, kas atnesa savai komandai 9 punktus, bet Trofīmovs, Kurvis un Mačišonoks katrus ieguva kopumā 4 punktus. Par bronzas godalgu sacensībās apmierināti gan nebija visi Latvijas izlases komandas biedri. Domājām, ka būs labāk, jo startējam mājās, šeit mums visi palīdz un treks ir savējais. Man pirmajā iebraucienā nevarēja saprast, kas notika ar motociklu. Samainījām dažas detaļas, nostrādāja, uzvarēju iebraucienā skaisti, viss bija labi, neko neiestiku. Izbraucu un palika sliktāk, mainīju uzstādījumus, it kā atkal labāk, nevar saprast, kas notika. Bija gan pacēlumi, gan kritumi man personīgi. Ko varu teikt par komandu, ne visi nobrauca labi. Vajadzēja, lai visi brauc bez nulēm, kaut vai ar vieniniekiem. Ziniet, divējādas sajūtas. Ar vietu mēs esam apmierināti. Trešā vieta Eiropā, ņemot vērā to, ka mēs uzvarējām Zviedriju, kuras iespējas trenēties pat salīdzināt nevar. Viņiem ir trīs līgas, viena no kurām ir amatieru. 20 klubi, milzīga jauniešu izvēle. Nerunājot arī par Dāniju un Poliju un to, cik tur ir klubu. Mēs esam viena maza kluba audzēkņi. Mums ir ierobežota iespēja izvēlēties jauniešus, tā ka no šāda skatu punkta šis noteikti ir panākums. Bet ļoti daudz zaudētu punktu, kurus pēc manām domām varēja iegūt un nedrīkstēja zaudēt. Daudz zaudētu startu, pie tā visa vēl jāstrādā. Pagājušā gada Eiropas junioru komandu čempionātā Latvijas komanda arī ieguva 3. Vietu, un šoreiz komandai bija svarīgi pierādīt, ka pagājušajā gadā plūktie lauri nav viens sagadīšanās, bet gan smaga darba rezultāts. Evika Muiznieca, Ļubava Trane, Aleksandrs Hristovs, Dotcom televīzija.